Ir klāt jaunā sezona RFS pārbūvei un atšķirībā no iepriekšējās sezonas šo sākot man ir patiesi prieks par transferiem, kuri tika veikti un es ar optimismu raugos nākotnē un potenciāli par šajā gadā arī varētu līgu uzvarēt ar ievērojami lielāku pārsvaru nekā tas bija pagājušajā sezonā. Jā, pagājušajā sezonā, kā saka, kļūdas tika pieļautas, bet šajā sezonā es domāju, ka kļūdas tiks labotas. Un tad šajā pirmajā jaunā sezonas epizodē, kā jau tradicionāli ierasts, iziesim cauri transferiem, iziesim cauri potenciālajiem virknējumiem un taktiskajiem zīmējumiem, kādi būs paredzēti tad šajā sezonā, kā arī atskatīsies uz to, kādas bijušas pārbaudes spēles, kā tajās ir gājis un ko tad sagaidīt potenciāli no šiem te jaunajiem spēlētājiem. Un varbūt, ka pat arī kādu pirmo spēli līgā noskatīsies, saprast tīri, kā tad mums veicas vai neveicas pret mūsu konkurentiem. Un šajā sakarā tad lieki nestiepjot kaķi aiz astes. Pirmkārt, pārbaudes spēles. Ļoti labi rezultāti. Pret Aberdīnu 1-1 ar īsnībā pat rezerves sastāvu. Un tad Vācijas trešās līgas komanda Ingolstadt tika uzvarēta ar 4-2. Rezekni tukums nebija, protams, tie paši spēcīgākie pretinieki, pret kuriem potenciāli spēlēt, bet, ja pastāst uz kalendāru, tad nebija arī tā, ka baigi daudz bija varianti, ko varēja iespiest martā. Nu, lūk, reku sākas virslīga un, nu, burtiski, faktiski, tikai dažas spēles varēja iesprost. Un tāpat man jau ir traumētie spēlētāji un spēlētāji, kuri noķēruši vīrusus un tā tālāk un tā joprojām, bet transferi. Sāks ar transferiem, transferu vēsture. 8,5 miljoni ir iztērēti. Un neviens no transferiem nav, piemēram, Jānis Ikaunieks, kas ir pēdējais transfers reālais dzīvē, kuru RFS ir veikuši. Un ja mana informācija ir pareiza, tad pusmiljons eiro tika samaksāts par Ikaunieku. Es nopirku Akramjonu Komilovu, Hvroje Babecu, nočiepu Riga FC, Ruslans Nešerets un Kristians Tečera pievienojās, un Babec un Nešerets bija dārgākie pirkumi. Pameta mūs Sorokins un Fjodorovs, Klavs Lauva aizgāja Lonī, un Kaspars Dubra ir nesen, lūk, 13. martā, tagad ir 15. aizgāja. Bet es esmu īpaši priecīgs par jauniegumiem un tad par visiem pēc kārtas. Tātad Kristians Tešera ir vecs krabis, 31 gadu vecs, bet vēl joprojām pietiekami ņiprs un ātrs un ir paņemts kā mēnes plāns B, jeb mēnes aizvietotājs, kad mēne būs piekusis kaut kādos starptautiskajos izbraucienos, izlašu mačos vai jebkas cits. Un viņš arī lūk pēc skautotajiem visiem reitingiem ir maķinīt švakāks par menu. Savā 31. Nu, johaidī, tak pazūdi. Nu, kas tas ir? Savā 31. Gada vecumā ir spēlējis principā tikai Dienvidu Amerikā. Nedaudz īsu brīdi MLS spēlēja Vancouveras sastāvā. Bet, jā, no Peru kluba Ayacucho pārcēlās par smieklīgām naudiņām pie mums, un tad jau redzēs, kā viņam ies. Lielākās lietas, kurās Tešera var palīdzēt, ir pirmkārt un galvenokārt brīvsitieni. 14 ir, man liekas, ka pārliecinoši pat diviem punktiem labākais par nākamo komandā, kurš var tos izpildīt. Nākamais, Ruslans Nešerets ir vārtsargs, tika paņemts kā pirmais vārtsargs, 22 gadu vecs, jeb jauns, un ar diezgan augstu potenciālu, un uzreiz būs kā svīpers kīpers pamats sastāvā, lieki turpat nedomājot, un Ukrainis. Tātad vēl arī karmas punktus pelnam.
visu karjeru pavadījis ir Kijevas Dinamo, ir pat arī uzspēlējis lūk vienā sezonā 6 mačus, iepriekšējā uzspēlēja vienu maču, labi uzspēlēja, un jābūt būtu visam kārtībā Babets. Babets ir, kā saka, pats par sevi saprotams, prātīgs, labs pirkums. Pirkts, lai nosakt uzreiz divas pozīcijas, par taktiku gan nedaudz vēlāk, bet man ir svarīgi šajā sezonā DM un MC pozīcijas. MC ir paņemts kā galvenokārt Kari Leo un DMs, jeb defensive midfielders arī vajadzīgs viņu. Savukārt mainīs pa lielam Žaleiko un Ozoliņš, kad nu kurš būs nepieciešams taktiskajos zīmējumos. Un galvenais pirkums, kurš izmaksāja visi mazāk, Akramjons Kamilovs, kurš ir kreisās malas aizsargs. Šķiet, nē, to es minēju vienā citā video, kurus vēl taisu, kas ir labākie Latvijas spēlētāji FM23 un kā viņi salīdzinās pret saviem savu pozīciju labākajiem pasaulē, bet jā, Akramjons Kamilovs no Uzbekistānas ir šobrīd nepārspējami labākais kreisās malas aizsargs, kāds ir bijis komandā, un viņš ir nepārspējami arī labāks par Klešenko, un Jan Duka juniors varētu arī tajā pozīcijā it kā spēlēt, bet nu nē, atstāsim katru pie savām tīrajām pozīcijām. Spēlējis ir visu savu karjeru Uzbekistānā dažādās komandās un bijis ar ļoti labu pat reitingu. Un cerības ir uz viņu lielas, jo 28 gadi ir pieredzīti, ir ļoti augstas konsistencija, jā. Nav tehnikas un, kā saka, nemāk lielos mačus un taktikā, kur es arī tagad uzlikšu, būs īstenībā jāuzliek, ka viņam būs personalizētā taktika un viņš baigi necentrēs bumbu, baigi nedriblēs, baigi arī nesitīs pa vārtiem. Būs tāds ļoti ierobežots fullbacks, kas nozīmēs, ka Ontužānam būs jākļūst par inverted winger support, lai viņš būtu nedaudz zemāk. Jā. Kaut gan Zelenkovs, nē, un šī pozīcija, varbūt mēs zālēši nebūt. Bet jebkurā gadījumā, tad šādi te, jā, šādi izskatās mans trieciens sastāvs. Dmitrijam Zelenkovam šogad līgā tiks atvēlēta galvenā playmakera pozīcija un Zjuzins būs vairāk, teiksim tā, rezervītē. Un visādi citādi vēl Ilič būs tikai kā uzbrucējs. Pagaidām šis ir uzliks tāpēc, ka Iličam ir noķerta gripa uz divām nedēļām. Bet jā, šis ir mana galvenā taktika, mana otra galvenā taktika, it īpaši līgā, būs šosezon šāda. Es padomāju, ka ja man ir tādi spēlētāji kā Ilič, Krolis, Kvadio, tā doma bija tāda, kā atrast tādu taktiku, kura varētu mēģināt utilizēt visu trīs šos spēlētājus. Un sanāk, izdomāju šādu, un te lūk arī Babets ar savu DM suportu, vai kaut kādā brīdī Rihards Ozoliņš tieši šajā pašā pozīcijā, tad būs arī šie te man nepieciešamie spēlētāji. Tad tālāk man, protams, vēl joprojām man paliek man zemā bloka taktika, kur, piemēram, arī ball winning midfielderā varētu derēt lūk Gļebs Žaleiko, kurš pamazām aug un mācās uz šo te spēli. Tā kā tāda ir tā situācija ar taktikām un spēlētājiem, kurus es esmu izvēlējis. Un ja es salieku tad potenciāli visu savu triecienu sastāvu laukumā, tad nu šādi izskatās. Ir tikai viens divzvaigžņu spēlētājs ar normālu reitingu komandai. Pārējie visi ir ar labu vai pat ļoti labu vai pat lielisku reitingu priekš pirmās komandas. Nu lūk,
kad ir apskatītas potenciālās taktikas jaunievadumi spēlētājos un tu esi redzējis draudzības spēļu rezultātu, parunāsim par... Nē, īstenībā neparunāsim. Es gribēju kaut kādus ievadvārdus visiem trīs aizgājušajiem aizsargiem teikt, bet nu nē, nu vecums ir vecums un par tiem spēlētājiem vēl varēja iegūt kaut kādu transferu naudu par daļu no viņiem un kāpēc to neizmantot. Ā, ko es vēl gribēju pieminēt, es ļoti gribēju Cigaņiku šajā pozīcijā. Ļoti, jo Cigaņiks ir viens no labākajiem spēlētājiem, latviešu spēlētājiem futbola menedžeri ar visaugstāko potenciālu, bet Cigaņiks negrib nākt pie mums. Viņam Dunaiskā ir labi, bet kaut kad jau droši vien būs jāatnāk apdeitam un viņam būs jānomainās savu jauno poļu komandu. Bet jā, Cigaņiks negrib pie mums nākt. Un tas mani ļoti apbēdina, bet var būt, ka, kā saka, karjeras zenītā esot, izdosies vēl nopirkt šo spēlētāju. Bet tagad līga, kur ir kalendārs, mums ir priekšā spēle pret Liepāju, Valmieru un Riga FC un viss tas jau martā. Un šodien piedāvāšu noskatīties. Es teiktu, ka laikam spēli pret Riga FC. Un tā sastāvs ir salicis pret Riga FC, sekojot divām uzvarām līgā pret Liepāju un Valmieru. Nu, vadība un fani sagaida, ka šajā mačā būs neizšķirs, vai viņi sagaida neizšķirtu. Redzēs, vai tas tā dienas beigās arī būs. It kā ir izbraukuma spēle, bet es spēlēšu tomēr ar mājas spēles formāciju un taktiku. Ļoti līdzīga taktika ir izvēlēta arī Riga FC. Nedaudz tomēr vairāku aizsardzību tendēta nekā mums, bet nu redzēs, kas un kā saies vai nesaies. Nav daudz skatītāju Riga FC stadionā, bet viņi arī sāk šo spēli. Bet ātri bumbu mēs atņemam un sākam kontrolēt notikumus laukumā. Un pie sitiena gan neesam vēl tikuši, bet Riga FC arī nav tikuši. Varbūt tagad krolis izvirzīja šita sitiena pozīcijā un vārtsargs atvairīja sitienu. Taču arī izpildīs stūri, centrējums un bumba lido pāri vārtiem. Bet pozitīvais tas, ka ir bijis sitiens. Un tagad Duka Juniors izpildīja sodu sitienu, kurš tika pēc rikošeta aizvirzīts uz stūra sitienu, kur izpildīs Tešēra centrējums un diemžēl sitiens pa vārtiem nesakoja spēles. 11. Minūtes jau rīt Riga FC vēl joprojām nav izdarījuši nevienu sitienu pa vārtiem. Un Tešēra iegūst traumu, kas ir ļoti slikti. Nu, labi, ka mums vēl ir Renārs Varslavāns, jo arī Mena ir traumēts. Tātad Tešēras vietā laukumā dosies Renča Varslavāns. Un jā, labās malas uzbrūkošie pussargi mums ir tagad abi traumēti uz ilgu periodu. Nu, uz, nu labi, īstenībā jau viss periods pāris nedēļas, bet vienalga pietiekami ilgs. Puslaiks iet uz beigām, ir jāuzbrauc džekiem augumā, kas pieprasa vairāk. Zelenkovs izpild centrējumu sitiens pāri vārtiem minimāli. Varēja arī potenciāli būt gols. Atkal sāna iemetiens, jaunzemes krolis raujas uz priekšu, piebremzē, atrod Varslavānu, Varslavāns to piespēli, šīt sitiens pa vārtu stabu. Cik neveiksmīgi, bet viennozīmīgi mēs dominējam. Pirmajā puslaikā Riga FC nav izdarījusi vēl joprojām nevienu sitienu pat vārtu virzienā. Viņiem pat nav bijušas iespējas tādas izteiktas pa vārtiem. Mēs dominējam šo spēli, bet vārtus gūt nespējam. Montužāns tagad ar bumbu atspēlē atpakaļ Kalimovam. Montužāns sitiens garām vārtiem. Bumba aizslīd garām vārtiem. 42. Spēles minūte. Neveiksmīgs Riga FC vārtsarga bumbas raidījums spēlē. Bumba ir no abiem vārtsarga laukumiem paceļojusi, bet nonākusi atkal pie RFS. Ontužāna centrējums, galviņa, Zelenkova galviņa. Visi spēlē galviņas, bet neviens nesit pa vārtiem. Bet tagad jau varbūt Babets progresīvi piespēle Varslavānam. Varslavāns atspēlē Krolim sitiens un atvairīts. Sturdosies izpildīt Alvis Jaunzemes, kurš ieskrienas centrē. Sitiens ar galvu atvairīts. Netiek Varslavāns pirmais pie bumbas.
Spraiks pirmais puslaiks ar 4 sitieniem pa vārtiem, bet bez gūtiem vārtiem jāpārbauda būs laikam, kā ir saliktas vispirms stūra sitienu izspēles. Tās vēl joprojām nav tādas, kā vajadzētu būt šādi. Un otrā pusē DCR, DC, Strikers skries šeit, un AMRs stāvēs šeit. Jā. Un būs near post raidīti stūri. Maiņas nekādas es pagaidām neveikšu. Jo mēs turpinam labi dominēt un pie labā ir jāpieturās. Varbūt tagad Komilovs, Lipuščeks un moments beidzas. Labi, pagaidīsim līdz nākamajam highlightam. Tikmēr, kas citās spēlēs interesants Valmier 3-0 vadībā pret Ventspili. Meta Liepāja nešķirts un pārējai arī tur nešķirts. Spartaks vadībā pret Audu, bet tagad Riga FC dodas pret uzbrukumā. Jurkovskis spēl atpakaļ Bergkvistam un pret uzbrukums noraujās. Pozicionāls uzbrukums arī nesanāk. Bumba pie kroļa pie spēle nebija precīzākā, bet nu jau Riga FC izvirzās viens pret vārtsargu un gols. Ko tādu es negaidīju? Ko tādu es tiešām negaidīju. Pirmā un vienīgā iespēja Riga FC spēlē un Jonjič izvirza Riga FC vadībā. Kas ir pirmkārt Hrvatins Jonjič? Viņš ir tīrs Riga FC izaudzināts spēlētājs. Izskatās, ka pat ar potenciālu kaut kādu. Ok. Un iztās. Ļoti labi. Jauns attacking, nu principā attacking midfielders, advanced playmakers. Nu nav tie stati īstenībā tie paši labākie, bet golu ir guvis. Un tagad 65. spēles minūte, kaut kas jāsāk laikam nedaudz pamainīt. Šķiet, ka Dario Šits nedaudz mocās, tad es šitu nomainīšu un apmainīšu Kroli ar Quadio vietām, dodot Raimondam iespēju būt smiles uzbrukumam, bet tagad centrējums no Juniora nebija tas precīzākais, bet bumba atkal pie Juniora, Babets, Jaunzemes, Varslavans dodas uz priekšu piespēle un sitiens no Antužāna galviņas garām vārtiem. Ir jāsāk būt aktīvākie. Montužāns ar bumbu atkal iet uz savu flangu. Iet un meklē partnerus un kroļa sitiens ar galviņu pārāk vaiš un nonāk Gīfer rokās, kas ir Riga FC vārtsargs 79. spēles minūte. Vēl projām nekas. Neliecim par to, ka mēs varētu atgriezties spēlē. Varbūt tagad? Nē. Bumba pie Varslavāna. Varslāns atrod Duku Junioru. Zeļenkovs tikai pamata tiesus it garām vārtiem. 83. spēles minūte. Jaunzemi iemetiens. Quadio Jaunzemes cāls centrējums. Tieši vārtsargam rokās. Ļoti man nepatīk tas, kā mēs šobrīd izskatāmies. Pamainīsim taktiku uz mūsu super uzbrūkošo. Quadio Krollis, Zelenkovs, Babets. Zelenkov vietā vajadzētu uzlikt kādu uzbrucēju, bet man jau īsti nav ko likt. Nē, laikam tomēr nevarēšu šo taktiku šobrīd izmantot. Ja vien Zelenkovs var, tad es mēģināšu šo taktiku, Quadio ies blakus Krolim, Zelenkovs neies varbūt kā Shadows. Labi, lai Zelenkovs iet kā Shadows Strikers, paskatīsimies, kā šī taktika pēdējās, nu, apmēram 10 minūtēs strādās vai nestrādās, kamēr viņi nomainīsies. Bet tagad Zelenkovs, Quadio, Krolis, vēl varam saspēle, bumba zaudēt ikaunieks, viņš jau skvidīja, bet bumba ir atņemta un neprecīzi piespēle, liecim par to, ka Minčevs izvirzās pret vārtsargu un trāpa pa stangu. Bumba ir izgājusi ārā. Tagad jau esam nomainījuši, vēl neesam nomainījuši izkārtojumu, bet Babets Quadio varbūt tagad. Jaunzemes Varslavāns sitiens un vārtsargs atvaira
stūris un nomainīsies attiecīgi arī stratēģija un izkārtojums, Jaunzeme centrē, jums centrē iekšā un ir izsists Varslavāns bum pie Varslavāna, Lipuščeks tals sitiens pa vārtiem garām 88. Spēles minūte. Vēl ir palicis ļoti maz laiks, bet vai izdosies mums atgūt vismaz vienus vārtus un nezaudēt pirmo spēli sezonā? Bumba tālus priekš Kvadio, Kvadio neprecīza piespēle Krolim, bet atkal ir centrējums, bet sitiens no rezultējušā centrējuma Gīferam rokās. Varbūt tagad pēdējās minūtes un tikai pārkāpums un tūlīt arī būs tad fināla svilpe un sezonas pirmais zaudējums izbraukumā pret Riga FC. Būs, jo Vārsargs vilka laiku līdz novilka līdz beigām un ok, šī sezona būs interesanta. Izskatās, ka atkal būs interesanta. Mēs noslīdam turnīri tabulā uz trešo vietu ar 6 punktiem trijās spēlēs, kas ir iegūti attiecīgi pret Liepāju un Valmieru, bet Auda ir čempionāta vadībā pēc trijām spēlēm ar 7 punktiem. Un mums taču arī uz 4 līdz 5 nedēļām ievainots. Ak, Dievs! Nu labi, nu neko darīt. Kā ir tā dzīvosim. Un nākamajās epizodēs jau mēģināsim kārpīties nedaudz augstāk turnīra tabulā. Paldies, ka pieslēdzies šajai epizodei. Paldies, ka nolaikojies šo video. Un mēs tiekamies jau nākamajā epizodē. Atā!